Čau visiem un laipni lūgti atpakaļ draugas YouTube kanālā. Šī video ietvaros es ar jums padalīšos par to, kāda ir mana mājas tīrīšanas rutīna un kādus līdzekļus es mēdzu izmantot. Tas, ar ko es vēlējos sākt, tā ir veļas mazgāšana. Es nekad nebiju izmēģinājusi šādas te veļas mazgāšanas kapsulas no Persil. Tad es varēju šādi 28 kapsulas, kuras izskatās šādi. Un šo kapsulu vienkārši iemet iekšā veļas mašīnā un pilnīgi nekas cits nav jādara. Un manuprāt tas ir diezgan ērti, jo tas ir sadalīts tā kā pa porcijām, cik tieši ir jāiemet, jo ar parasto pulveri man citreiz sanāk iebērt par daudz vai par maz. Un ja runājot par veļas mazgāšanu, man ļoti svarīgi ir izmantot veļas mīkstinātāju. Man ļoti patīk tas, ka drēbes ir mīkstas un viņas nepaliek tādas kā cietas un nepatīkamas pret tā ādu. Un man uzreiz iekrita acīs šis te veļas mīkstinātājs no Domol. Es veļas mīkstinātājus vienmēr izvēlos pēc smaržas. Es vienmēr droši veikalos taisu vaļā korķīti un pasmaržoju. Tātad nākošais līdzeklis, ko es gribēju pieminēt, ir šis te plīts tīrīšanas līdzeklis. Es viņu izmēģināju un viņš ir diezgan labs. Viņš tiešām dara savu darbu un notīra netīrumus. Taču ar šo līdzeklī pilnīgi noteikti ir ieteicams izmantot cimdus, kurus arī iespējams iegādāties drogās. Vispār jau ar jebkuriem līdzekļiem ir ieteikts izmantot cimdus, lai šī ķīmija netiktu līdz tavai ādai. Un vēl viens līdzeklis, ko es izvēlējos, ir Eko universālais līdzeklis. Man liekas, ka šim līdzeklim ir jābūt katrā mājā. Ar šo līdzekli var tīrīt pilnīgi visu. Plus viņš ir ekoloģisks, kas man ļoti, ļoti iepatikās. Es viņu personīgi izmantoju tajā pašai plītī, ja man nav šāds speciāls līdzeklis logiem, stikliem, tātad spoguļiem. Jebkurai virsmai es īstenībā ar šo te arī tīru vienkārši putekļus. Lai notīrītu putekļus, kā arī citas virsmas ar citiem līdzekļiem, es pārsvarā vienmēr izmantoju papīra dvieļus un šie papīra dvieļi, es tātad nolikšu bildi šeit ar oriģinālo iepakojumu, ir ļoti labi, jo viņiem ir citādāks šis te materiāls, viņi ir nedaudz tādi kā biezāki un labāk uzsūts šķidras vielas, un man patīk arī tas, ka šis rullis ir liels un viņš nebeigsies tik ātri. Vispār, ko es esmu ievērojis, ir tas, ka labāk pirkt šos te lielos papīra dvieļus, kas ir viens liels iepakojums, nekā tie, kur ir piemēram divi mazie iepakojumi, jo tie mazie beidzas daudz, daudz ātrāk. Tas, ko es izmantoju trauku mazgāšanai, ir tieši šis feiri jūtīgai ādai un tieši ar kumelīšu ekstraktu. Jā. Jo man personīgi ir jūtīga āda, taču man nepatīk traukus mazgāt ar cimdiem. Man patīk reāli pieskarties tiem traukiem un tā tālāk un sajust, vai tiešām viss ir tīrs. Un tāpēc es vienmēr izmantoju tieši šo feiri sensitive. Sensitive, man liekas, ir pieejams ar kumelīšu ekstraktu un arī ar ābolu. Taču es dodu priekšroku kumelīšu, jo man liekas mazliet dabīgāk. Un es mazgāju traukus ar šādām te švamītēm, kas nāk šādā paciņā. Viņas tur nāk trīs. Un man patīk šīs švamītas, jo viņas ir lielas un viņas ir ļoti ērtas rokā. Un tad, protams, ir tā cietākā puse un mīkstākā puse, kuru var izmantot. Un viņas arī kalpos ilgāk nekā tādas kā mazākas švamītas. Un tad noteikti nekur nepalikt bez šīm te drāču švamītēm, kas nāk šādā te maisiņā. Viņas tur bija arī trīs. Un tās drāču švamītas vienmēr nodara vai nu piekaltušiem, sadegušiem katliem, pannām, kā arī tai pašai plītī, ja ir kaut kas ļoti tā kā palicis uz plīts kāds netīrums. Protams, ir jāuzmanās, lai nesaskrāpētu kaut kādas virsmas. Lai gan, protams, ir šis te universālais līdzeklis, es viņu tiešām pārsvarā izmantoju virsmu un putekļu tīrīšanai un stiklam. Es parasti tomēr nopērku atsevišķu līdzekli. Šoreiz es izvēlējos šādu, kas arī ir no firmas Domol. Viņš ir ļoti labs priekš stikla virsmām, priekš logiem, priekš spoguļiem, priekš televizora ekrāna, piemēram. Kas iet roku rokā ar šo līdzekli, ir šī te lupatiņa. Ja man nav šāda lupatiņa, tad es pārsvarā, protams, izmantoju šos pašus papīra dvieļus, bet, lai, teiksim, iekonomētu to materiālu un dzīvot mazliet, tā teikt, ekoloģiskāk,
šāda lupatiņa, kas ir speciāla priekš stikla virsmām, ir ļoti, ļoti noderīga. Vēl kaut kas, kas priekš manis ir pilnīgs jaunums, un es pilnībā nezināju, ka kaut kas tāds eksistē. Šie te Magic Pad saucamie arī no firmas Domol. Es viņam šārā un parādīšu, kā viņi izskatās. Tās ir arī tādas kā švamītas, bet man nav jausmas, kā viņi panāk to efektu, bet ar šīm te švamītēm var notīrīt gandrīz pilnīgi visu. Tas, ko man izdevās notīrīt, bija tādi kā zīmuļa. Man ir mājās pārsvarā baltas mēbeles, un viņas uzturēt tīras ir diezgan sarežģīti. Es varu iedomāties, ja jums mājās ir bērni, tad jums gan jau, ka pilnībā vispār viss ir sazīmēts flomasteros, pildspalvās un zīmuļos. Man bija līdzīgi traipi, kurus es nevarēju notīrīt, man liekas, gadu vai vairāk, un tad es atklāju šo te, un tas nonāca tik viegli, es biju ļoti, ļoti pārsteigta. Un viņa nemaz nemaksā daudz, man liekas, ka bija 2 eiro vai 3 eiro, un tur iekšā ir 2. Man liekas, ka kaut kam šādam arī būtu jābūt jebkurā mājā, tāpat kā universālajiem līdzeklim. Es tiešām no sirds ieteiktu visiem izmēģināt šo te Magic Pad. Kā lai to pasaka latviski maģiskais sūglītis? Man mājās ir vanna, un priekš vannas tīrīšanas izmantoju šo te līdzekli. Es domāju, nu, te arī ir rakstīts un uzzīmēts tas, kad var izmantot arī plītī un krāniem, un arī, nu, dušai un tādām virsmām, flīzēm. Viņš tiešām arī ļoti labi strādāja. Atkal mēs atgriežamies pie Domol, pie firmas Domol, kas man laikam ir diezgan iepatikusies. Tātad mani uzmanāja šīs tabletes, kas ir domātas priekš poda nosēdumiem, jo podā var sakalēties kaļķis un dažādi nosēdumi, un tas ir diezgan netīrs darbs to tīrīt, un tāpēc ir šādas te tabletes. Tur iekšā viņas ir daudz. Domol, es teiktu, ka Domol vispār nav dārga firma, tas viss ir ļoti tā kā, to visu var atļauties, un šeit iekšā vispār ir daudz tādas kā tabletītas. Es nezinu, cik viņas tur varētu būt, kaut kādas 15. Un šo te tabletīti vienkārši iemet podā. Viņa sāk tā kā putot un darīt savas lietas. Pēc pusstundas, laikam bija rakstīts apmēram pēc 30 minūtēm, vienkārši ar to poda birstīti var pāriet pāri un tie netīrumi noies ļoti viegli. Tad vienkārši noskalo ūdeni un pods ir tīrs. Man personīgi arī ļoti svarīga, lai māja smaržotu labi. Un tad viens arī no maniem pilnīgi noteikti favorītiem ir šīs te gaisa atsveicinātājs. Pirmkārt, jau man ļoti, ļoti patīk šis dizains. Protams, smaržas var izvēlēties, kādas kurš grib un kāda ir gaume katram. Tas, kas man patīk, ir tas, ka viņš automātiski tātad izsmidzina šo te smaržu ik pa laikam. Un šeit iekšā ir režīmi. Ir režīmi, kad vispār necik viņš nesmidzina, tad ir tā kā minimālais režīms, vidējais režīms un maksimālais režīms. Es turu uz vidējo režīmu. Iekšā ir šis te izsmidzinātājs, un ja viņš beidzas, tad vienkārši jānopērk vēl viens šitāds, jāpapildina, un tas arī viss. Es viņu personīgi turu vannas istabā, bet viņu var turēt arī istabā. Man liekas, ka, nu jā, tieši šis te dizains viņu atļauj turēt jebkuru koridorī, vienalga, kur jums ir ērtāk. Runājot par smaržām, es esmu ļoti liela sveču dedzinātāja, un man mājās ir vairākas sveces, un tieši no drogām man iepatikās ļoti šī te svece, it īpaši tagad jau nāk rudens. Šī sveces smarža, kā lai jums pasaka, pilnīgi noteikti viņa ir rudenīga, viņa ļoti, ļoti mājīga tā smarža, tāda ļoti silta, un man patīk tas, ka tur ir iekšā tā kā tie trīs deglīši, vai es nezinu, tie trīs diedziņi, un to smaržu tiešām var sajust, un, protams, tas, ka svece deg, tas uzreiz rada tādu vairāk kā mājīguma sajūtu. Šī svece sadedzināja manam draugam jaku pirms pāris dienām, bet pats vainīgs jābūt uzmanīgākam. Un tad, protams, pēc kārtīgas un intensīvas mājas tīrīšanas vienmēr ir kārtīgi jānomazgā rokas, un man iekrita acīs šīs te isena ziepītes, kas ir ar greifrūta smaržu. Man vispār vismīļākā smarža kādās kosmētikas līdzekļos, higienas līdzekļos ir greifrūts vai kaut kādas citruses smaržas, un šeit šī smarža tiešām ir jūtama, ļoti, ļoti patīkama. Tas arī ir viss. Lūdzu, atstājiet komentāros savas mājas kopšanas
rutīnas, varbūt kaut kādus trikus vai mīļākos līdzekļus. Padalīsimies viens ar otru un varbūt jūs izmantojat arī kādu no šiem līdzekļiem. Noteikti atstājiet komentāros to un varbūt izveidosies mums kāda forša mājsaimnieču diskusija. Liels paldies, ka noskatījāties šo video un tiksimies nākošreiz. Atā!